Re, viss ēters ir te! Kā rīkoties, ja jūsu mājai blakus ir uzbūvēts jauns daudzdzīvokļu nams, kā rezultātā ir parādījušās plaisas? Šajā situācijā stabu ielā divu māju īpašnieki uzskata, ka viņu īpašums tiek bojāts šī nama dēļ. Blaku šai mājai Stabu ielā 100 2018. Gadā sāka būvēt daudzstāvu namu, un kopš tā laika manā mājā vairākos dzīvokļos ir bojājumi. Kā jūs redzat, šeit grieztos ir plaisas, arī koridorā un blakus istabā. Visos dzīvokļos, kur sienas robežojas ar jaunas celto māju, ir bojājumi. Elans ar iesniegumiem ir vērsies gan Rīgas pilsētas būvvaldē, gan attīstības departamentā, gan policijā. Taču rezultāta nav. Visi ēkas bojājumi joprojām ir, kādi bija. Neviens nav piedāvājis kompensāciju. Vienīgais, ko projekta attīstītāji vēlas, ir pārdot dzīvokļus un nozus. Es esmu saņēmis tāmas no vairākiem būvniekiem par to, cik izmaksātu radīto bojājumu novēršanu. Es to esmu pārsūtījis blakus mājas īpašniekiem, bet viņi atsakās sekt šīs remontdarba izmaksas. Un kāda ir summa? Aptuveni 20 000 eiro. Konkrētais gadījums būvaldē ir labi zināms. Attiecīgi pirmo reizi ēka Stabu ielā 102 tika apsakota 18. Gada sākumā, vēl pirms būvdarbu uzsākšanas blaku zemes gabalā. Tika apsakots īpašums, izvērtēts ēkas tehniskais stāvoklis, un arī sadarbībā ar šiem būvniekiem tika nomarķētas šīs ārsienas un uzliktas uz esošām jau mikroplaisām markas. Taču būvvaldē skaidro, ka pavisam drīz pēc tam visas šīs markas tikušas norautas nost. Tātad plaisu vērtējumu nav bijis iespējams noteikt. Ja mēs runājam par iekštelpām, tad tur markas tika uzliktas tikai 18. Gada nogalē, jo šis nama īpašnieks ilgstoši nenodrošināja piekļuvi dzīvokļiem. Mērījumi no iekštelpām pirmo reizi tika nolasīti tikai 19. Gada vidū, jo īpašnieks ilgstoši nenodrošināja piekļuvi speciālistiem pie šīm te plaisām. Attiecīgi izvērtējot šos mērījumus, tika konstatēts, ka nobīdes netika konstatēts. Attiecīgi tādas plaisas, kādas viņas bija sākumā, pirms būvdarbu uzsākšanas, tādas arī viņas palika nolasot šos mērījumus. Tā tad ir bijusi problēma komunikācijā, kā rezultātā ir teju neiespējami noteikt, vai tiešām plaisas veidojušās blakus ēkas būvniecības dēļ. Arī Stabu ielas 98. Nam iedzīvotāji ir konstatējuši, ka viņiem ir ļoti daudz dažādas plaisas. Kā piemēram šeit tās var redzēt, te arī ir speciāli marķieri salikt un lapiņas. Griestos arī plaisa pa visu sienu. Kad начало строительство, то начались трещины в нашем доме, которые в таком вот состоянии стали. И куда только не обращались, никто нам не мог помочь. Jāteic, ka šī tiešām ir neapskaužama situācija. Abās blakus esošajās mājās, sienās un griestos ir plaisas, bet skaidrība, kā rīkoties, lai pierādītu savu taisnību, nav. Pirmkārt ir jāpanāk, lai uzsāko pirms šo būvdarbu uzsākšanas, lai tiek uzstādītas šīs markas un lai varētu monitorēt šo ēku tehnisko stāvokli. Un tad, līdz ko rodas šaubas par to, ka šīs plaisas ir palielinājušās, tad uzreiz ir jāvēršās pie šī būvnieka, un tad civiltiesiskā kārtībā ir jāpiedzen šie zaudējumi. Tātad, laicīgi ir jārīkojas, jāziņo būvvaldei un jālūdz, lai speciālisti veic apsakošanu pirms būvdarbu uzsākšanas, lai būtu visi nepieciešamie pierādījumi, ja blakus notiekošo būvdarbu rezultātā tiks radīti zaudējumi. Šis gadījums visticamāk nonāks līdz tiesai, kur abas puses centīsies pierādīt savu taisnību ar dokumentiem par ekspertīzēm. Kristaps Puriņš, Haralds Vecvagars, 4. Studija.